Šodien raidījumā pie mums viesojas pasaules kamaniņu sportā jaunā, es saku, uzlecošā zvaigzne no Latvijas, Elinieva Vitola. Sveicināt Hattrick studijā. Laiks ir zibensraudam. Tad mēs iesildīsimies. Es tev uzdošu ātros jautājumus. Tu izvēlies vienu vai otru atbildi, ja? Labi. Labi, Elīna. Sākam. Kāds būtu labākā jaunā disciplīna kamaniņu sportā? Sieviešu divnieki vai jauktie divnieki? Sieviešu divnieki. Kāds labāks treniņš? Cilātsvaras Alpos vai airēt laivu Latvijā? Cilātsvaras Alpos. Treniņi ziemā vai treniņi vasarā? Treniņi vasarā. Kur atrodas Imanta Ziedoņa muzejs? Nezināšu. Murjāņos. A, jā? Jep. Ko visjautrāk darīt Murjāņu vecajā kamaniņu trasē? Šļūkāt uz veciem apcētājiem. Ceļavējuši vai Rāmkalnu bistro? Ceļavējuši. Svarīgākais laika nosišanas veids, braucot busiņā uz sacensībām Eiropā. Klausīties mūziku. Nopietnākais cilvēks Latvijas kamaniņu saimē? Nepateikšu. Nezinu. Otrs biežāk lietotā telefona aplikācija? Otra, jā? Facebooks. Un pirmā ir Instagram? Instagrams. Vai kaut reizi savās atbildēs tu samelojies? Nē. Paldies tev. Droši. Tālāk pērman puķis. Kamaniņu sports Latvijā, tas nozīmē medaļas. Tā mēs pēdējā laikā esam pieredināti, izlūdināti, bet tagad arī lec zvaigznes, jaunas zvaigznes. Un kāds prieks bija, ka St. Moricā, vienā no pasaules vēsturiskākajām trasēm, Elīna Ievīto no Siguldas. No Siguldas ņem, brauc un uzvar. Elīna, 20 gadu vecumā, tu stāv šeit uz piedestāla un liekas, ka tas ir tik vienkārši. Nē, tā nav. Pie tās sienas tu esi piespiedusies? Nu, neko, nu jā, nu žāl, ka neredz tos sejus, smaidu un tam līdzīgi, bet ko tu domā tajā brīdī? Tas taču ir ārprāts. Jā. Ārprāts. Es biju šokā. Tas ir šoks šobrīd, ko mēs redzam. Jā. Kad ir šoks, ko domā cilvēks? Neko nedomā? Nu, es izbaudīju to brīdi, kad man bija tāda, nu, iespēja. Bet, nu, es tā kā, nu, iepriekš mums šī kadra bija redzams, kad es biju ļoti lielā šokā. Kad es vienkārši stāvu sastingus un brīnos, kas tikko notika. Un tā arī bija. Nu, tā kā tā es arī domāju. Jā, bet, nu, līdz tam, vai tu nebija redzējusi brīnumus? Biju. Jā, kādus, piemēram. Nu, piemēram, brīnumi kaut kādi, ka notiek ar tevi tavā dzīvē, tavā pasaulē. Ko tu sauki par brīnumu? Tas, šo brīnumu. Šo. Šis ir tas, kas ar tevi notika. Jā. Bet vai brīnums nav tas, ka tu piedzimsi Siguldā? Arī. Jā? Kā tas nācās? No kurienes jūs ģimene? Kā sakrita tas, ka jūs tur esat visi? Nu, tētis ir no Krimuldes. Jā. Tas ir netālu no Pār Siguldas. Pār grauvi. Jā. Jā. Un mamma arī. Jā. Nu, no Siguldas. Un kamaniņa trasē nekādīgi nevarēja paiet garam? Ne. Kurš ievilka trasē? Jo katru Siguldiet kāds ievelk? Es pats sev. Pagaidu, nu, ir kaut kāds vecums. Jā, zini kā, ir noteikts vecums, kad tu no vecākiem pat atļaudošana neprasīji. Jā, es neprasīju. Neprasīju. Pat izdomāju vienkārši un gāju. Jā, bet bija kaut kāda uzņemšana? Jā, nu, mums uz skolu atnāca. Es ar to Sigitu. Mēs, tā kā atnāca uz tur skolu trenere. Ja, mēs uzreiz sakām, kas ir Sigita. Sigita Bērziņa. Sigita Bērziņa, jā. Viņa joprojām ir kamaniņa sportā, kas ir interesanti. Jūs kopāt mazas māsiņas krāsiņas? Nu, izdomājām. Izdomājāt, aizgājāt, jā, un palikāt tur. Bet labi, jūs aizējat, jā. Mazs bērns, nu 11 gadi. Nu, tur taču var sākt raudāt pēc pirmās reizes. Nu, es raudāju. Tiešām? Pēc pirmās reizes, jā. Es biju pirmais brauciens trasē, tas no 13. Virāžu, nu, no paša lejas. Un es nobraucu, es ritīgi sasitos tur pa bortiem no viena uz otru portu un izkāpu ārā no trases, raudāju asaras bīrā un es tā kā tai trenerī tai teicu, nē, es vairs nebraukšu, es vairs negribu. Bet viņi man vienkārši piespēja teica, pamēģini vēlreiz, varbūt tev sanāk, izdosies. Trenerī tai vārds ir? Arni Tancān. Arni. Viņi tagad ņēmus, kanādiešu saka... trenē. Nu, protams, jā, kanādiešu raud. Klausies, bet viņi ņem pēc rokas un saka, vēl vienu nobrauc, jā? Jā, nu tā bija. Un tu ko? Labi. Iešu līdzi, ja? Jo treneris jau, vai ne, autoritāte kaut kāda. Jā. Jo treneri jau nav bijuši tavā dzīvē līdz tam, vai ne? Jā. Liekas, pirmais treneris, nu jāklaus, kā neklausīs. Jā. Protams. Nu, un otrā reize jau... Sanāca jau. Jā, nobrauc. Jā. Bet tā, kad tu atgriezies mājās vakarā, un tev ir jāizstāst mammai, kas ir noticis, un kādas mēsles tu kopais, vai kādas podas gāzus ar Sigit, ko tu stāsti?
Es neatceros. Man liekas, es teicu, ka man patīk. Un, nu, tā es īstbaigi neko nestāstīju mamai. Bet pērsēt kamaniņas, nu, tas vēl nebija tā. Nē, tā nebija. Jā. Daudzoties pa Siguldas pagalmiem, nu, varianti izbēgt no trases jau laikam nav, vai ne? Nē. Ja. Zini kā, viens, ka tu trenējies tur, ja? Otrs, ja, kādus sūdus tur var savārīt? Trasē? Jā, jā, zini kā, pakluso. Pa tumsu braukt. Pa tumsu? Jā, braucot. Tu esi braukt? Nē, es neesmu. Bet nu, es dzirdēju, jā, kad ir braukuši. Kas vēl? O, es nezinu. Tev nesodīs. Tu esi čempion šobrīd. Es nē, es tādus sūdus mums netaisu. Jā? Jā, es biju tāda. Nu labi, bet tad, kad tu skolā aizēji un saki, es nodarbojos ar kamaniņu sportu, Rīgā tā ir eksotika, Siguldā tas ir? Nē, nebija tā. Nu? Nebija neviens tur tā, wow, tur ar kamaniņām, nē. Jā. Nebija bet no tā klases, pārsteiguma. Bet no klases, cik tad jūs tur bijāt beigalā? Trīs meitenes. Trīs, jā. Un ja no trīs tāda iesaukuma divas paliek, augstvērtīgi ļoti. Jā, augstvērtīgi. Jā. Tas, ka tavs ceļš aizved uz Murjāņiem, tas ir vairāk saistīts ar to, ka skaidrs, ka sports būs liela daļa no tavas ikdienas? Mhm. Jā? Tā bija, jā. Bet tas ir lēmums kaut kāds, varēja jau Siguldā mācīties. Nu var, bet tad nevar tā apvienot. Tad nesanāk tā. A kas tev jāapvieno, izstāst? Ar mācībām. Jā, mācības, treniņš. Jā. Jā. Un tā Murjāņu sporta ģimnāzija jau pakārtot ir tā, lai arī var sportot. Kas šitas ir? Mēs Sigitu. Jūs ar Sigitu? Jā. Un ko jūs te darat? 12. klasē, man liekas. Jā. 1. septembrī. O, nopietni. Jā. Un te jūs pamatāt... Mēs katru gadu tur bildējāmies. Tur būs tāda viena bilde, kas jāizdara, jā? Tur katru gadu ir visi sporti, man liekas, visi audzēki tur bildējās. Mm-hmm. Tā tāda top vieta. Jā, jā, jā. Kamaniņu sports un Murjāņi, te skolotāji, tiem jābūt ir labiem skolotājiem. Jā. Jā, jo viņi taču nāk jums pretī sadarbojās ar jums. Jā. Kā tas izpaudās? Jā, viņi palīdzēja. Paras pēc sezonas mēs tur visbiežākajai bijām konsultācijās, kā viņi braucēja. Jā. Viņi nāca pretī sēdēja līdz vēlam vakaram, mēs tur mācījāmies, kontroldarbs rakstījām, viss notikās. Mm. Elin, bet atceries, zini kā, viens ir Sigulda, jā, ka brauc un tur treneri ir un tamlīdzīgi, bet tad ir pirmais brauciens ārzem trasē. Jā. Jā, kurš tas bija? Ties neatceros. Nu, pamēģini. Jo kas ir atšķirīgais, varbūt uzreiz atceries? Jā. Nu. Man liekas, Oberhof strase. Jā. Kas ir Vācijā, viņa, man liekas, viņa ir līdzīga. Jā. Siguldas strasē. Nu tā par saka. Mhm. Tagad viņa tur pārbūvēta. Zin kā, 20 gadu vecumā varētu uzdot jautājumu, kāpēc tu vēl nodarbojies ar to? Jo tu sāki 11 gadu vecumā. Jā. Ja, un tas tikai 30 gadi. Un vienam otram varētu apskriet dušu. Un nav bijis tā, ka tu esi nobirdinājusi asaru un saka, viss pietiek. Nē. Beidz. Nav. Kāpēc? Es nezinu, tāpēc, ka ik pa brīdim ir kaut kādi tādi labi panākumi. Tad Latvijas satnesībās nobrauc starp lielajām CVT-m, tad ārzemēs, un tad visu laiku tāds dzinuls. Jā, trenēt. Bet ir kaut kāda apstākļa, jo tas, zin kā, tur viens, ka tie dzinuls, otrs, kā apkārt cilvēki, kas palīdz, kas virza, kas iedvesmo, un tas noteikti, tā saime tur noteikti ir, vai ne? Jā. Jā, kamandiņās. Mm-hmm. Tas ir izteikti. Jā. Jā? Un tad, kad to saimu pārceļ, piemēram, uz ārzemēm, tad, zin kā, mēs te Latvijā sakām burbuļi, bet jūs jau burbuļos ik pa laikam dzīvot, kā aizbraucat izbraukumos un ir tās lielās tūras, ja, tad jums tur, jā? A, ko tu vari darīt kā jauna meitene, piemēram, San Moritz viesnīcā? Piemēram, nu, jau tur jau ko tur, nu, jāsēž, Alpi? Jā, nu, es gāju pastaigāties. Jā. Mēģu gar to ezeru, taisīju kamanu, atpūtos. Tev ir rituāls kaut kāds tāds pirms mačiem, kas ir tagad aizsācies kaut kad, un to tu tā kā ievēro? Nē, nav īsti. Nav tāda? Nē. Absolūti nav? Nē. Vai tu ņem līdz arī mācību grāmatas, tad, kad jums bija izbraukumi, un tad, kad tu mācies skolā? Jā. Jā, es ņēmu, bet nu nesanāca viņas atvērt. Paņēmu, izvadāju. Jā, un viss. Principā, velti. Nu, normāli, bet tādās vēl viens svin vestīt, ja tādi, ko tur pastaipīt. Pastaipīt, bet tās nekas. Klausies, šobrīd tas, kas sanācis ir ar tavu karjeru, nu, tas atkal iedod tādu otro elpu, jā? Ne otro, nu labi, vienu no lielajām elpām, jā? Lielā elpa šobrīd, San Moritz uzvar. Mm-hmm, jā? Noteikti. Tu esi tā kā uz zemes jau? Jā. Jā? Cik ilgi tu staigāji pa mākoņiem? Nebija tāds brīdis. Nevar būt. Nu, es aizbraucu uz viesnīcu, un tad es sāku tikai apjaust, ko es izbraucu. A, kā jūs nosvinējāt? Nekā, braucot busā uz Latviju. Pagan tur jau divnieks arī izcēlās. Tiem arī bija uzvari, kā tur kā latvieši aizbrauca savāds. Mēs tieši braucām viens busiņš, bet nē, vispār tā.
Jā. Klausies, bet nu, tur busā, ka brauc, mēs esam dzirdējuši tos stāstus, ka tas Latvijai ir nepateicīgi, un mēs esam it kā mazliet iesāņas Eiropai, un kamēr aizbrauc, tur jau ir nogurums. Tā ir. Jā, ne, tur ir jāatpūšās, tu aizbrauc, tur ir jāatpūšās. Sanāk, jums jāiet uz starta. Jā, jā? Tā ir. A, ko, es pa vidām ir tā, ka kaut kur polijā izkāpjat un ir fizoterapijas treniņi? Nav. Kādās McDonald's? Jā, ja braucam. Es gribas. Jā, bet zikā es paveicēju aprindām, kas saistīts ir ar kamanī sportu, un viņi saka, nu, Elīna ir tā, nu, Elīna var ēst visu un pārējiem skauž. Jā, tā ir. Tā ir? Jā. Jā. Un tas nozīmē, ka es kādu kārdinātu kamanī sportā ar kūciņu, jā, lai piedod man brāļu šīts. Viņi, nu ko, viņi neēstu. Viņi nēstu. Pa brāļiem es nezinu. Nu, bet tu kā jau kāds nēst. Jā, Candies domāju nē. Nu, zin kā vajag sev sportiskā formā. A tev saka, dod šurp. Jā, es varēstu visu. A kāds nācies organismu īpatnības? Jā, man nav problēmas ar to. Jā. Jo tas divainās lietas, ko mēs nesaprotam un neredzam, es te noliku kamanas te priekšā, un tas ir tavs kaujas kamanas, ar tām tu vinēji arī, vai ne? Jā. Jā, ka tas neskaitot tās sekundes, tam svaram ir ārkārtīgi liela nozīme kamaniņu braukšanā, vai ne? Tā ir. Tie svari tur ir noliku, ko neredz, ja? Kur svari, un mēs te vēl raidījumu citās daļās parunāsim par sviniem un visām šiem atribūtiem, bet tad, kad kamanas taisa, un tās ir tavs kamanas, cik tev ir svarīgi kaut kādas tādas cakas, meitenes taču var kaut ko izkrāsot, kaut kādas puķītes salikt, kaut kāds, nu, kaut ko forši, nu, sazīmē, tev krāsa, ok, Latvijas sarkanā, jā. Uz Latvijas sarkano, jā, tas tā? Jā, es tā arī domāju. Tā tu domāji? Ko tu vēl pateici, kas jāuztais tavai kamanai? Nekas tāds. Ragi man tādas iedeva melnas, trenas Ragi, bija nokrāsas. Ragi, tas ir tas, priekšā. Jā, tie. Ar tiem tu stūrē? Jā. Nu, labi. Un ja es tagad šīs kamanas izjaukt un aizsēt tev acis un pēc tam atraisītu, tu varētu salikt? Jā. Tu tiec galā? Kamanas varētu, jā. Jā. Cik tur detaļas ir? Uj, tā es nezinu. Jā, a cik tur skrūs? Daudz. Cik tur skrūs? Daudz arī. Cik tur skrūs? Daudz arī? Jā. Un tu pārbaudi pirms braukšanas kaut kādu vienu elementu vai kāds cits no jūsu komandas to dara? Jā, es pārbaudu slidu, vai ir pieskrūvēta. Ja, nu, tur ir tās skrūvītes nāk vaļā. Ja trasē ir grubulis, nu, tā kā kratās. Un tās varētu izkratīt? Nē, izkratīt nē, bet nu, viņas atvalkās vaļā. Jā. Un tad es pārbaudu pirms es tevi. Un kas ir bijis tas par pasākumu, no kura brīža tu to sākusies darīt? Vai tas ir tā kā kamaniņa sportā ābec pārbaudīt? Nu, es tā visu laikas pārbaudīju. Gadies kaut kas tāds? Nē, man nē. Mhm. Klausies, kā ar, nu, labi, tu sāki ar to, kad tur bija kritiena sākumā un tam līdzīgi, bet kā tiem kritieniem tiek pāri? Iedod formulu jaunajiem cilvēkiem, tu jau pat neesi nekāda vecā, bet nu, jaunajiem izstāst, tie, kas arī 11-gadīgās ieguldieši, tagad domā, o, es arī tagad iešu uz trasi. A, kā, tu baidies taču? Nu jā, ir baili. Kā tiek pāri? Jā, pārvar. Kā var pārvar? Pamēģinu vēlreiz, sanāk, un tad ir cits sajūts. Tā doma ir, ka mēģini, jā? Jā. Nevajag atkāpties. Jā. Ja. Tas ir pirmais, ko vajadzētu katrā skolā siguldā uzlikt pie tāfeles. Ja. Ja, mēģini vēlreiz, ja nesanāk. Jā, protams. Ja. Un ja tu neatkāpsies, tad būs kā Elīnai Ievai Vītolai. Ja, San Moricā zelts. Mums ir jāatkāpjās reklāmas priekšā, bet pirms tās es vēl vaicāšu. Elīna, Ieva, kurš vārds jaudīgāks? Elīna, tas iet pa priekšu. Jā. Jā. Bet tu negribi atteikties arī no Ievas, lai paliek, jā? Zied Ievas Siguldā un tam līdzīgi. Ja jau vecāki iedevuši, tad jādzīvot. Jā, nu tu to nevar iet. No, jā. Līdz ar to par godu vecākiem, jā. Lai viņiem tiek. Tagad reklāma. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Mēs turpinām sarunu ar Elīnu Ievu Vītolu, jauno uzlēcošo perspektīvu jau vairs nē, jo viņi ir izcīnījusi uzvaru, līdz ar to viņi var tikai bruģēt tālāk ceļu. Kamaniņu sports, Latvijas nākotne, tā var teikt par tevi, kamaniņu sportā. Cerams, jā, labi. Es rādu divas medaļas, tad San Moritz zelts, tas bija, nu,
pārsteigums visiem, jā, un arī tev arī. Mēs sapratām. Jā. U23, tas jau ir darbiņš, vai ne? Jā. Jā, to atkal jūta, ka būs. Jā. Jā, tas ir Siguldā nopelnīts, Eiropas čempionāts, U23, pirmā vieta, skaists medaļas, skaists, bet medaļas ir viena lieta, vispārējais, kas notiek ap to, un mēs jau aizsākām tā kā sarunu, nu, ko nozīmē pārvarēt šīs bailes, ja? Tad ej un dari. Kas vēl jāpārvar kamaniņas trasē? Kā pie ātrumu var pierast? Nezinu, jā, nu, vai var pierast, man liekas, mums tā nevar. Nu, jā, vienkārši, jā. Tad, kad tu brauc to trasu un tev sanāk, tad tieši patīk, kad ir tas ātrums. Jo ir, zin kā, nu, ka ir starts viens, ja, un tad stāk tur iet klāt ek pie ekrāna sēžot, ja, tiec, im tur kā pāri. Jā, ja. Tā ir. Un tu taču saproti, ja tu krīti, piemēram, vai nokļūdies, tu ar 100 km stundā nokļūdies. Jā. Gan praktiski pelkostīmā. Vai ne? Jā. Un tas pelkostīms ir šis. Nu labi, tad mēs tagad pārcelāsim inventāru sadaļu. Ja? Nu, tas materiāls dabā izskatās plānāks, bet īstenībā ir te biezums. Mm-hmm. Ir te biezums, vai ne? Ja? Kas ir īpašs? Kas tev ir svarīga? Kura vieta ir ērta, lai nu, tas notiek viss ar kombinzonu? Visam jābūt ērtam. Jā. Tam kombinzonam jau ir uzšūt uz mums. Uz augumu? Jā. Jā. Tam mums pēc iespējas viņš ir nu, pieguļošāks. Mhm. Un kas ir, te ir aifera kaut kāda, rāvieslēdzēja? Jā, tas ir, jā, te rokām. Kāpēc? Tā vajag. Vajag? Vajag. Nu, tu tā kā ieliec, reku vēl jāķer šo. Jā, te pirkstu viņš, jā. Un tad es uzvelku un aizvarciet. Svarīgi būtībā tad, kad tu ieliec šeit šo pirkstu, ja, tas pirksta likšana, tad tu nostiep visu, ja? Mm-hmm. Līdz ar to viss te aptecēšana, viss tas pasākums sākās. Kārtīga aerodinamika. Skaidrs. Tā, te mēs redzam arī reklāmas, kas ir ļoti cienījami, jo jāatbalsta ir mūsu sportisti. Tā, tik tālu sporta tērps, kas ir šīs, ja, tā, pingvīniņi, slavenie pingvīniņi, cimdiņi ar asiem nadziņiem. Ja. Tos rāda tāpēc, ka tu esi viena no pasaulē labākajām startā. Un tas ir pamats daudzām lietām. Jā. Stāst, kā līdz tam var nonākt. Mēs jau te daudz esam pārdzīvojuši sportistu paudzes, un neviens nav bijis tik labs startā kamaniņu sportā kā tu. Nu jāsaka paldies mūsu trenerim, nu junior trenerim Zintim Šaicēnam. Zints pie visu vainīgs. Ko viņš dara? Ko viņš māca? Palīdzēja mums. Kā var iemācīties? Zin kā liekas, nu sit pa to ledu, sit. Tehnika. Jā? Viņš mums palīdzēja iemācīt to tehniku, lai būtu pēc iespējas pareizāk. Tehnika? Jā. Pastāsti. Jā, izrauj pareizi starts, tad mugurē jābūt pareizā augstumā. Kājas pareizajā laikā, jā, izgrūž ir. Tur ir ģeometrija, tur viss kaut kas ir, jā? Protams. Viss. Mm-hmm. Bet tev ir kaut kāda kombinācija? Tu cik soļi vai cik skrāpējien pa ledu? Tas katrā trasē atšķirās. No stāvuma, jā. No kāds, un cik arī gara tā esta kāda, un tad nu, pats sportists. Paņēma San Morits. Nu, tur ir gara, jā? Sākums. A, mums nē. Mums nebija, mēs nebraucām no pašaukšu. Jūs nebraucāt no pašaukšu. Mums uzreiz sākās stāvumiņš. Jā. Jā? Nu, paņem to San Morits braucienu. Cik tev vajadzēja atspēriens? Reku ir. Jā. Sešas. Jā. Es atnesībās neesmu sit 7 pingvīns. Kāpēc? Lai uz nākošajām acīm, nu, uz laiku jā. Būtu labāks laiks. Acis nozīmē tas, kas mēr jā, laiku. Jā, tas mēr laiku. Mm-hmm. Tu tās acis tā labi jūti braucienu laikā, respektīvi tās tos starposums. Tu jau zini, kur tie atrodas. Nē, tā es tas, nē. Tad neesi domājis par to. Nē, vispār nē. Es tikai par startu, nu, par to startu ņemšanas vietu un par finišu. Jā. Ok. Un klausies, guļoties tad kamanās iekšā, nu tā sinhronitāte, ja, tam augumam. Ja, tas izskatās vienkārši, ja. Nu es varu iedomāties, kā tu esi mācījusies to visu darīt, ja. Šitā, vai ne? Jā, tas jāstrādā. Jā. Nu labi. Cik tu nomaini cimdiņus pa sezonu? 2-3. Tikai? Nu kā viņi saplīst? Nu jā, viņi tik daudz parāda savus rokas. Nu otrādi. Nu vai kādu, pa kā tu var apskaist, cik tev skaisti kopti nāgi? Ja? Tur taču tu daudz nost viņus. Jā. Ko? Ne? Tā ir. Tā ir bijis kasa ģēneri? Jā, man ir bijis sadurta nāgi, saskrāpēts rokas. Ak. Tas ir, kad ir jau saplīsuši tie cimdi, un tad sadurās. Klausies, bet sezona vēl nav beigusies tev. Turpinās treniņa darbs. Jā. Ko tu dari ar nāgiem? Kāpēc tu esi viņus tik skaisti sakopus nosalakojis? Jo tad joprojām daudz viņus. Lai iztās smukāk. Un jā, man patīk. Jā. Nu labi, noliksim pingvīns malā. Jā, klausies tā. Nu, ķiverī, tas ir, nu, cik tas ir viegli. Jā. Cik tas ir skaisti viegli. Jā, par to mēs priecājamies arī skatoties televīzijā. Tad ir viens elements, kas ir, nu, kā jūs tur saucāt? Kalipši. Kalipši? Jā.
tupelītes. Ja? Ir kārtība, kā tu velc savu apģērbu? Ir kaut kas, kura kāja, kura roka? Jā. Ja? Izstāst. Es velku parasti pirmai kājai, pirmo kalibrs. Kas ir pirmā kāja? Nu, kreisai kājai. Jā. Kāpēc tu nosauc to par pirmo? Tā ir kaut kāda vadošā? Jā, man ir kreisā puse. Kreisā vadošā, jā. A, cik tas ir svarīgi tavā sporta veidā? Es domāju, ka nav. Bet, ja man jābūt ir visam vienlīdz spēcīgam. Okay. No abām rokām jābūt nu, vienādi spēcīgam, jā, savādā... ne ar vienu roku spēcīgam. Jā. Nu, bet zin kā, nu, bet te nu man ir uz galda lieta, ja? Tas, ko es tev stāstīju par kūkām. Ja tu kūkas ēd un neiet labumā, ja? Es nevaru pat pacelt. Tas ir zem kombinzona. Tas ir kombinzons. Svina veste, ja? Liec iekšā svina gabaliņš te, ja? Un cik tu parasti pieaudzē savu svaru? Kā pieaudzē? Nu, es domāju, cik tev svaru, vai likt, es rādu rekādus, ir rādu šī gabaliņa, tā tas svina gabaliņa. Tev jāpieaudzē, lai tev būtu kaut kāds svars, ja? Acīm redzam. Nu, jā, tas ir atkarīgs tikai svaru. Jā. Nu, un tad cik tas ir tas maksimums? Cik tu var to vesti smagu taisīt? Nu, līdz, ja es pati svaru mazāk par 75 kilogramiem, tad var 10 kilogramus likt. 10 klāt, jā? Jā. Līdz 10 kilogramiem, tas ir maksimums. Respektīvi, šis te viss ar svinu vairāk pa desmitnieku nevar svērt? Jā. Jā? Mhm. Un tev ir maksimums, protams? Man nav. Nav? Man ir 6 kilogrami. Kāpēc tā? Tāpēc, kad es sveru vairāk kā. Ā, un tad tu, ja pielikt, tad būtu pārkāpus kaut ko. Jā, es nevaru likt. Nu, labi, nu klausies, nu, bet tagad ne te paiet, ja? Ne padziedāt, nu neko, nu beidz. Un tad, kad es ieraugu pēc finiša, cik tu rotaļīgi paceltās kamanas, kuras sver cik? Man ir 24 kilogramus. Bet nu, viņas ir smagas, ārprāts. Viegls. Tiem ir viegls. Līdz ar to, nu te ir arī atbildi, ja? Ko tu esi darījusi, lai uzvarētu San Moricā, tu esi trenējusies. Jā, kārtīgi. Vai ne? Un šī sezona sākās ir ar izaicinājumu, jo bija atlases kaut kāda. Jā. Bija jāiekļūst komandā, un tu tajā neiekļūsti sākumā. Un atkal ir kas? Kaklā? Kamoliņš? Jā. Tiešām? Mhm. Jo visi aizbrauc uz nometni. Jā, un tu tāds viens paliec. A ko nozīmē viens paliec? Visa komanda aizbrauc. Jā. Un nu tā, nu, tad tu ej mājās, viss saka, es beidzu. Nē, tur turpināt trenēties, protams, vēl cītīgāk. Jā. Ja es zināju, ka būs tās otrā atlase, un man tur jātiek. Mm-hmm. Nav variantu. Otrā atlase? Jā. Un tajā tu tika, un līdz ar to nopelnīja vieta Eiropas čempionātā, jā, kur varēja nostartēt. Jā. Saka, ka, nu, pastāst par to skaistumu šī sporta veida. Jā. Kur rodās skaistums visā tajā pasākumā? Braukšanā. Mhm. Mhm. Tas tāds bajais kaifs? Jā, ir. Ritīgs? Jā, labi braucienā, jā. Jā. Kad tas sāk parādīties? Tu labi, nu sikā saka, brauc ideālo līniju. Nu, vai tad to uzreiz tā jūti ideāli? Nē, nu pēc laba starta jau. Starts jau. Kad es uzsitu labi, nu, piemēram, izrauju labu startu, uzsitu labus pingvīnus, tad jau uzreiz tā sajūta. Nu, tad vēl jānobrauc. Bet tiešām tās sajūtas tā uztrenētas, ka nu, tu jau kronometru neredzi. Neredzi. Jā, tu vienkārši jūti, ka tu esi uzsitos labi. Jā. Ne, ir, kurās trasēs redz to starts laiku. Uzreiz parādi tablo mazo. Kad es redzu, oši, tas labs starts. Mm-hmm. Tātad tagad jānobrauc. Jā, labi, labi. Klausies, kas tev ir svarīgi tavai kamanai, kas ir jāuztais speciāli tev un citiem tā nav? Aptecētāji garums, rāgu garums. Kas ir garums? Garums tāpēc, ka tu esi slaida. Jā, un gara. Jā. Tā ir liela priekšrocība? Izšaut kājas var finišā vai kas tas ir? Nē, nu, es domāju, startā vairāk priekšrocība. Man garāks rokas, jā. Nu, tā kā lielāks tas grābens pingvīns. Ā, redz, kur, jā. Neklējam slaidās meitenes, jā, kuras var tur sagrābt. Spēcīgās. Nu, labi, jā, okei. Okay. Mhm. Runājot par konkurenci, zin kā, nu, tad, kad ir medaļas, jā, tad mēs sakām forši, bet īstenībā tas stāsta arī par iekšējo konkurenci. Un paldies Dievam Latvijas komandā tas ir veidojies šobrīd tā, ka tā ir ārkārtīgi veselīga. Vai tu var apliecināt to man? Jo es jau nenodarbojos ar kamaniņu sportu, bet no malas skatoties, izskatās, nu, ka jūs patiešām tur esat visu laiku pie svētu galda, laimīgi. Ko? Jā. Jo tā atmosfēra tāda izskatās Sāspring. No malas. Sāspring te ir? Jā. Nu, pirms kontrola normatīviem, jā. Tad tu esi starp ienaidniekiem? Nē, nu tā mēs nē. Nē? Vienalga draudzīgi, bet nu tajā brīdī sakoncentrējies tikai, nu, domā par to. Jā, sakoncentrējies, domā par to. Un tad nobrauc. Bet tev taču jāapspēlē tā meitene, viņa paliek mājās. Jā. Bet nu to neizrāda tā. Jā.
Cik tu spēcīgi tagad jūties pārbaudot sev uz pasaules skatuves? Jo, zini kā, nu, tu esi saka, tu biji šoks. Ja? Biji šoks, labi, bet nu, šoks pāriet, ja? Un tad tu sāc tagad analizēt. Ko tu esi par šo sezonu sev tā kā sarakstījusi savā dienas grāmatiņā galvā? Nu, ka, tas ir tā, tagad es esmu tur. Kur tu esi, kā manī sportā, kā tev šķiet? Pa vidu. Kas pa vidu? Vairāk uz augšu. Jā. Es nezinu, nu es savu parasti nenovērtēju tā, kad es tur esmu izdarījis visu maksimumu. Vienmēr jau var vēl labāk. Bet kas ir tagad jāpie, un, pie kā jāpiestrādā? Pie fiziskās sagatavotības, braukšanas. Jā. A kā jūs trenējāt fizisko sagatavotību? Nu, man liekas, ka tas vēdera presa galvenais, vai nē? Viss. Viss? Jā, mēs visu trenējam. Pilnīgi skrienam, spēlējam sporta spēles, svarus ceļam, visu. Jā. Ko var iedomāties. Un ir arī vasaras elementi Ragavās. Ir svarīgi ar skrituļiem braukt? Jā. Jā? Kāpēc tas ir svarīgi? Nu, jo sajūtas tad tik līdzīgas? Nu, vieglāk braukt vasarā. Vieglāk. Nav, jā. Ja tur pārsvarā nekas nav jādara, tikai guli. Man liekas, nu tās sajūtas var saķert labāk. Un arī pa to pozu piedomāt. Mhm, poza. Interesanti. Nu, galviņa zemāk. Galviņa? Jā. Tā kā palaist tā, lai, nu, vienkārši. Tad smukāk arī izstāst braukšanu, tas ir aerodinamikai. Jā, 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 bet, nu, zin kā, tur jau arī tā kā bailītas vienā brīdī, kā ātrums sākās, ne? Nē. Negribas celties augšā? Nu, man gribas. Jā? Bet jau tu ilgāk notur, jau foršāk, jā? Jā. Jā. Tad, kad rāda tās, nu, nezin, kaut kādas tādas video, kur tur viņi aizstā rātas un kaut kā brauc, to, zin kā, nu, mēs skatāmies līdz ar tevi, domājam, nu, jā, viņi došana domās izbrauc trasu. Tu tā pat dari? Jā, es tā daru. Jā? Tu vari izbraukt kaut kādu vienu līkumu? Mm-hmm. San Moritz, kas ir San Moritz, tāds niknākais, kas tur ir tāds, ko tu varētu izbraukt man? Tādu horšu virāžu. Jā, pakaviņu. Jā, pakaviņu. Parādi, kā izbrauc pakaviņu. Tā kā no, domās, kā izbrauc? Jā, jā, bet zin kā, no kā tu stāsti tagad skaļi? Tu tagad nāc no kuras virāžas? Astoņi. Jā, okay. Un tagad aiziet. Nu, acis, stāsti. Es šī iebrauc astoto, paņem ar augumiņu, brauc ārā, brauc pa vidu tajā horšu, pietur pie sākuma. Tad pagriežu, pieturu un pirms virāšu vēl kā ārā. Klausies, tās rokas, jā? Ja? Tā pagriežu, jā? Ja? Nu, es imitēju tās darbības. Jā, jā, bet nav tā, ka tur meditējot vienā brīdī, tu vienkārši, cikā ir kaut kāds nogurums, stress un kā, un ka tu vienkārši arī iemikt arī. Nē. Cikā tā? Nē. Un kāds, nav tam laiks. Nav tam laiks. Klausies, man patīk vienā no tām pēdējām intervijām par atmiņām par San Moritz, ka tu saki, nu es tur noguļos un var izbaudīt arī. Jā. Un man likās, kā nogulies. Tu tiešām tu var kaut ko vēl apskatīt? Nē, ne jau apskatīt. Man vienkārši ļoti patīk tā trasa. Trasa patīk. Es ar prieku jābraucu jā. Tur. Bet nu, laks jau neko neredz, kad tu mauc. Jāvālē. Jā. Bet izstāst par tiem knifiem, jo tā ir unikāla trasa, tāpēc, ka tā ir dabīgā. Mm-hmm. Tā tur ir montēta. Es sapratu, kā viņi ir uztaisīti. Jā, no, jā, izstāst to tehnoloģiju. No ezera. Jā, no ezera ūdens. Jā, nē, nu tos ledus klučus, man liekas, cik man tur stāstīts, jā. Tur vedus turien, un tad trīs nedēļu laikā viņu uztaisīt. Jā, tas, jo tas arī ir īpaši. Jā. Jā, tas ir tā klasika, kārtīgi klasika. Nu ko, labi, bet mēs atkal savukārt pārliksim no klasikas uz mūsdienām, uz Instagram. Kā ierasts atslodzēji, apskatīsim, kas Elīnai atrodas sociālos tīklos. Kāds bildes, kāda video, jā? Mhm. Aiziet, skatāmies. Tu un... Komanda. Tarzanā. Tas mums tāds tā kā saliedēšanās pasākums? Nē, nu treniņš. Tu augstumā bļāvi vai nebļāvi? Bļāvi, man bailo. Tu bļāvi? Jā. Nekās tieši, ka tu nebļāvi. Un Candy arī bļāvi? Candy arī bija bail, jā. Kristaram? Kristaru? Arī, jā. Tad kāds bija, kas nebija bail? Jā, Sigitai Bērziņai. Jā. Pēterim Kalniņam. Mhm, mhm. Arī Kasparam Konrātam, tam mūsu fizioterapeitam. Arī nebija bail. Jā. Nu, viņš jau nevarēja rādīt, ka viņam bail. Skatāmies tālāk. Fashion is my passion. Jā, tā, tu pati šādi sakomplektēji. Jā. Ļoti labi. Man patīk iepirkties. Patīk, jā. Un skatīties, jā, kas ir modē. Un kā tagad? Mēģināt sakot līdzi. Tagad jau nevar, tu mēģini online? Jā. Tik un tā viss notiek, jā. Šeit arī, bet arī tik daudz, kas ir izpirkts. Jā, nu, jā tā ir. Tā skaista svārka, tur iepriekš bija ļoti laba forma. Šeit arī, jā, pauzējam. Jā, heading, Siguldā pilsrupās. Mhm, tā vajag. Jā, skolā, Murjaņos. Sievišķīgi, skaisti, meitnīgi, ļoti labi. Rokas? Henda tā ir. Kāds tev uztaisīja? Jā, nu, nē, es pati, pati tajā reizē zīmēju. Man nesanāca īsti. Ļoti, nē, skaisti. Nu, bildē taisnā.
Tev pašai tetovējumi jau ir? Jā. Viens. Jā? Kur? Te rokai. Ā, nu, lūdzu. Tad mēs iziesim ārpus tavu Instagrama. Es gatavošanu vietu to taviem hobijiem, jā? Jā, man patīk kūkas gatavot. Tu saldos deserts, jā. Jā. Un mīļākā kūka, tā kā top kūka, ko taisi? Nav tādas top. Viss patīk. Tad atpakaļ uz Instagramu. Kur jūs brienat? Oberhof. Pēc sadnesībām izdomājām iet pastaigāties. Rulu Zirne un Mārtiņu Botu. Aha, trīs. Tu vienkārši gājām. Vienkārši. Bez... Kur, jā, vispār nebija doma, vienkārši iesim brispa sniegu. Tur ļoti dzirši. Jā. Mēs arī to gribējām. Rezultātā eņģelīšu sniegā. Jā. Ties laimīgi. Sen nebija taisies. Redzēt. Šosien, man liekas, viss ir mēģinājuši uztaisīt. Un kāpēc tu nodod kamanas ar ragaviņām? Patīk. Ir beig forši. Arī nobrauc ar ragaviņām? Tik distanci? Patik. Jā, tur bija 4 kilogramu kilometru trāse. Ļoti ātrums. Treneris atļauj? Jā. Ja jau bez traumām, to var. Vai ne? Galvenais ir, lai nebūtu trauma. Protams. Bet tu jau māki. Es tā prātīgi. Labi, paldies tev. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Armand, pasaklai skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video. Mēs turpinām sarunu ar kamaniņu sporta jauno zvaigzni, Elīnu Vītoli. Tev nodēr, kas saka zvaigzni? Nē. Jā, pareizi, jā, nevajag būt pieticīgai. Tā arī ir, jo nu kā citādi, es, piemēram, neesmu vinnējis San Moricā, man nesauc par kamaniņu sporta jauno zvaigzni. Tu pieminēji kulinārijas brīnums, ka māki gatavot vai gribi gatavot vai saldēt tev patīk. Recepti kādu var iedot? Varu. Pasaka kādu. Keksiņiem. Keksiņiem izstāst, kā taisa keksu? Paņem ko? Miltus. Nu, tur jau kaut kāda proporcija. Nē, nu tā es nepateikšu. Ok, bet tu sajūtām, grib, jā. Mils, ūdens? Piens. Jā. Nē, nu nevis ūdens, bet piens. Jā, ūdens ir tā. Cukurs. Jā. Sajūts visu kopā. Pielieku vēl šokolādi. Jā. Sviestu. Tu sauc visu tās lietas, kas iet labumā. Jā, man neiet. Tev neiet. Tev ļoti vienkārši, tev neiet. Labi. Nu, un tad runājot par stilu, ja jau tu brauc arī kopā ar komandu un izlasi un daudzies pa Eiropu, nu tad jau visi tie veikali ir, nu, tur ar grābaklīti. Ķemēt tiek. Tagad jau nevar. Jā, bet nu, pirms tam bija tā. Jā. Mēs braucām jau uz veikaliem. Protams, nu tad, kad bija brīva kāda diena, nu, kad treniņi bija no rīta, kad sanāca laiks, bet tā nē. Protams, tas nozīmē, ka tu kaut kādu stilu izturi. Jā. Jā. Bet, jā, bet tad, kad tu savalc visu kārtībā ar šo, vai tu lūpas krāso? Nē, es nekrāsoju. Un nekrāsojies arī pirms mačiem? Tā, ka brauc... Pirms mačiem uzkrāsojies. Jā, uz mačiem uzkrāsojies. Svētkiem jau uzkrāsojies. Jā, tie ir svētki, jā. Aha, nu es tev tāpēc prasu. Bet kāpēc lūpas nekrāso? Tikai higienas, ko man nepatīk. Nu jā, varētu nostrīt tik sarkans baigas pocīgi izskanēt. Nē. Klausies, tu parādīji, ka tev ir tetovējums, un tetovējums ir paradoreiz. Tas ir kaut kāds tā kā Laura Zars, kas ir Vītols? Vītols. Vītols, nu loģiski Vītols. Nu bija domāts kā Vītols. Kāpēc tā doma? Par cik man uzvārds Vītols. Jā, bet nu var jau arī tetovējumu netaisīt. Uzvārds ir skaidrs, jā. Jā. Nu jā, bet... tā iedomājos. Jā. Nenožēlo? Nē, es vispār viņu neredzu. Tā bija piemiršas pa tādu. Kad tev atgādīja, saka, kas tas jā, tāds, jā? Man tā ir. Jā. A mammai prasa atļauju? Nē. Nu, protams, šajā pirmajam nekad neprasa, ne? Pirmajam ne... A, kur tu taisīji to? Kurā salonā? Rīgas Tintē. Rīgas Tintē, jā. Man uzdānēja dāvankarti. Man bija vienkārši jātaisa. Nu jā, nebija varianti. Jā. Tu klaus mammai tad vispār, vai kā ir? Klaus. Jā. Ģimene, cik lielā mērā ir tavu līdzotei? Lielā. Jā. Kā tas izpaustās? Nu, atbalsta. Jā. Pirms satnesībām uzrakst. Ko viņi novēla vai raksta, nu kas ir tāds kaut kāda vārda. Un kurš ir lielākais līdzotais? Mamma. Mamma. Nu ar tēti. Mamma ar tēti. Tie kopā jā. Divi. Jā. Jo pagaid, nu ka mammai vai tētim tas Murjāņu sapnis izčākstēja? Tētim. Tētis gribēja ar Murjāņus. Jā. Nesanās. Tu parādīji tagad, ka jā. Ja iet tie Murjāņus. Izpildīja tēti sapni. Kas sanāk? Klausies, skolas, jā. Tu pabeidz vidusskolu? Jā. Iestājies policijas koledžā? Jā, es biju iestājusies. Kas tā pa izvēle? Man policijas interesēja. Likās interesanti. Kāpēc tev neinteresē veterinārs ārsts? Nevar apvienot. Ā, tas jau pirmais. Jā. Nu jāstāst, nu tā kā, protams, ar ko var apvienot. Kamanīju sportu, jo mēs vēl pa ziemu neesam Latvijā.
Atgādini man, kurš vēl tev no kamaniņu braucējiem ir te, tur mācījies vai mācās un kas ir ka, es, nu, kam tu gāji? Paparjots paparjots. Jā, ar to Kristen Putinu. Jā, jā, jā. Bet tu vispār arī tā kā painteresējies, kas tur sanāk galā? Jā, jā, nu es prasīju viņiem apie jā, tā, no, kā, viņi ko, tur ko viņi stāstīja. Kad lai mēģina. Nu, tikai pozitīvu. Viss pozitīvo tikai teicu. Bet Elīna, policists. Jā. Vīriešu darbs. Sievieši arī. Jā? Jā. A, ko tur sievietes izstāst? Izmeklētājs beigās kaut kur? Mm? Jā? Var, nu, visur, kur tu gribi, ir uz ceļa policiju. Varbūt. Arī? Uz ceļa? Jā, nu, jā, bet nedod jau vairs, kukuļs jau nedod vairs. Jā, tur ne. bet tu biji domājis tādu versiju arī savai karjerai? Nu, par ceļa policijas, nē. Jā, jo ceļa policijas baigi ekstrēmi. Ne, negribētu. Jā. Cik tu nomācījies? Līdz decembrim. Līdz decembrim? Ne, līdz janvārim. Tu pēc vidusskolas pusgads? Un čau. A, nē, nu, vienu gadu es izlaidu. Jā. Un tagad kas ir? Kāda stadija? Nemācos. Kāpēc? Nesanāc apvienot. Nācās aiziet no skolas. Jā. Viņa neiedeva to tādas kā brīvdienas? Nu, deva, bet nu, pa daudz jau. Tas ir vājums, slinkums vai kaut kāda cita veida koncentrēšanās šobrīd? Nu, tagad bija koncentrēšanās. Jā. Uz tām atlasēm. Jā. Un tas varšanas saistīts arī zemapziņā ar nākamo gadu? Jā. Vai ne? Jo tas nākamais jā. Ir olimpiskais jā. Gads. Jā, ka tur, nu, ko... Tur vēl vairāk jātrenējās. Jā, vēl vairāk jātrenējās. Tur nepārtrenējies, klausies. Tu taču pirmais? Nevar. No vienas puses, tā. Nākošu gadu arī jābūt pirmais. Klau, es atradu tev vienu izcilu teicienu par tevi. Nevis par tevi, bet ko tu pat esi teikusi. Es nevaru tad, kad nedaru. Jā? Jā. Bet kā daru, tad jā. Varu. Tā ir. Jā? Tas ir kaut, tā vairs nav slinkuma lāpišana. Jā? Tas ir tā, ka... Nu, kad tu slinko, jā, tad nekas nesanā. Jā, un, protams, ne? Jā. Pēc jādara. Jā. Ja, bet nu, tā pārvarēšana, nu, tas arī tāds smagi tas ir. Jā. Jo slinkumā jau forši ir. Var... Nav. Nav? Nē. Ok. Un šajā sezonā tu tā kā sajūti arī to, ka, ja strādā, nu, tad tu var gan tajās atlasēs ieķerties. Jā. Jā. Gan tur, gan šur, gan tā. Skars, ka uz Olmskām spēlēm jābrauc, vai ne? Tur jau nekādi jautājumi. Ja izcīnīju šo atlasēs vietu, jā. Nu jā, bet tur jau viss grib braukt, un jūs esat ļoti daudz labas meitenes. Tas jau labi, tiešo ir lielā konkurence. Mm-hmm. Interesantāk braukt. Mm-hmm. Labi, greizsirdība? Nav. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Mums ir atbalstītāji, mēs sadarbojamies ar Sinotipu. Un viņi arī darbojās ar likmītēm, ar izaicinājumiem. Un šajā sakarā es tev gribu paprocēt. Saistībā ar kamaliņu sportu, jo sezonas noslēgums, teiksim, pandēmijas laiks, tas būs kontrola atskaita tā būs, mm-hmm. jā, sezonai, un tas notiks Siguldā, un tas ir forši, jūs tusiņš kārtīgs. Zin kā, meitenes naiztiksim, jo tu jau esi interesētā persona, interešu konflikts, jā, es gribētu, zin kā, kurš tur ātrāk izbrauks tā, bet paņemsim divniekus, jā, nu ko, paņemsim, zin kā, es saku šici. Es saku bots plūmu. Jā, es saku, mēram nojaut, jā. Ievērojot to, kad tu ar botu parādies kopā kaut kur bildēs, aizdoms ir, kad bots tev nav vienaldzīgs. Nav. Viņš ir tavs puisis. Jā. Te mēs redzam. O, oh, kas pa pāri. Jā. Kamaniņu sports. Kas pa pāri. Ai, vai. Pagai. Nu, a kāda viņiem priekšrocība? Tagad tu man pārliecini. Jaunāki. Spēcīgāk, ātrāk. A tie vecie zin, kā apskies kā? Arī, jā. Nu, ar ko vēl viņu? Starts? Ir ātrāk, jā. Jā, startā viņa labi. Nu, jā. Šīciem nav tāds starts. Nē. Jā, kas vēl? Šīci ir gudrāk. Gudrāk. Vēsāk. Viņa jauna, tu zini, tu savu puiku zini. Puisi stāvējies, viņš ir došana karsgalvs. Jā, ātrs. Karsgalvs. Ko? Jā. Vai ne? Nu, bet tu liec uz viņiem. Jā. Nu, paskatīsimies, kurš no viņiem tad būs. Vai es trāpīšu, vai tu? Es jā. Domāju, ka es. Jā? Jā. Nu, tu tik ilgi šitas nepazīst, kā es pazīstu. Bet nekās, paskatīsimies. Jā, tas ir labs rādītājs. Jā. Labi, savukārt, man kolēģi Agneta par galvas sāpēm tūlīt stāstīs. Galvas sāpes ir kaut kāds tāds stāsts, kad uzmācās? Nē. Vai iet garām? Nē, vai sāp man no nesāp. Tā, kad... Nesāp? Nē, es domāju, zin kā, ir citreiz problēmas. A, nē, man nav tā. O, kas ten te galā? Nav tā? Nav. Jā. Un skolā, kad kaut kādas darbi jānodot bija? Nu, kad bija 12. Klasē, jā. Nu? Tad sāpēja. Es tev saku. Jā. Nu, tā dūla gala jūs dūla gala. Jāmācās, jā. Jo, principā, visu atliki
Un beigās sarā. Un tad ir loģiski, tad ir dūla gala. Tad mēs kopā ar Agnetu sakām, Elīna, tev paldies gan par tām emocijām, ko es dāvājusi ziemas sezonas izskaņā. Un gribam uzdāvināt tev kalendāru. Kalendārs ir kopā ar mūsu draugiem Atrodi savu sporta veidu. Un tā ir bērnrepublika.lv, tā ir tāda programma, super lieta, ja? Tas sociāls projekts, ņemās te cilvēki, burzās, aicina, izaicina jaunos kadrus, nu tā kā tu esi atradis savu sporta veidu, ne? Var teikt, ja? Atradis savu sporta veidu, tu atradis, šeit ir Mārtiņš Rubens, viņš arī atradis savu sporta veidu, redzi, kur superīgi izskatās. Redzi, cik superīgi. Un nākamā gada varbūt arī būs tavu vilu šeit, ja? Jā, nu kas jā, nu vienkārši, nezinām. Kur notiek olimpiskās spēles? Strādā. Jā. Strādā. Proti. Paldies tev par emocijām un lai veicās tavos izaicinājumos. Paldies. Un paldies jums, kas skatījāties. Ar labvakaru. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.